Re, viss ēters ir te! Nākamā gada no 30. jūnija līdz 9. jūlijam notiks vispārējā latviešu dziesmu deju svētki. Jā, un tā ir vēl viena ziņa par to, ka ir sākusies tiem gatavošanās, bet mums vēl cita vēsts. Jā, jau pavisam drīz, krietni drīzāk nekā dziesmu deju svētki. Svētdien, 1. maijā, Latvijas televīzija pirmizrādīs vērienīgu notikumu Berlīnes Filharmonijas orķestra Eiropas koncertu, kas reizē būs arī lielākais notikums Liepājas koncertzāles Lielais Dzintars pastāvēšanas vēsturē. Šogad orķestra 140. gadadienas koncertam sākotnēji bija paredzēts notikt Odesas Nacionālajā akadēmiskajā operā, taču militārais iebrukums Ukrainā lika mainīt norises vietu. Vairāk par koncertu mēs jautāsim Latvijas televīzijas kultūras raidījuma redakcijas vadītāji Ievai Rozentālai. Labrīt! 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 Jau kāda ir sajūta pirms no tiem lielajiem notikumiem, jo, kā mēs saprotam, tad Dzintaram šis ir lielākais līdz šim. Arī, kā mums uzsver koncertzāles vadītājs pirms kādu laiku līdz šim, tas nenozīmē, ka ar to viss beigtos. Bet, attiecīgi, Latvijas televīzija tas iznāk lielākais no Dzintara līdz šim translētais pasākums. Jā, nu, es domāju, ka tas arī ir ne tikai no Dzintara, bet Latvijā ļoti liels un nozīmīgs notikums, jo šie Eiropas koncerti tā ir tāda tradīcija Eiropā, kas notiek katru gadu jau vairāk kā 30 gadus. Un tā aizsākās, kad krīta šīta Berlīnes siena, tad Berlīnes filharmonijas to uzsāka dažādās pasaules pilsētās ik gadu tā nesoto Eiropas kopējo kultūras vēsti, sākot par solidaritāti un vienotību. Un šogad tiešām tas notiek šeit, un pirmo reizi Latvijā notiek šis koncerts, tā kā tas mums ir ļoti liels gods. Un līdz ar to mēs esam ļoti tādā pacilātā noskaņojumā, ka šie mūzikas svētki te notiks. Jāņem vērā arī, ka Berlīnes simfoniķi, šis Berlīnes filharmonijas orķestris ir ārkārtīgi augsta līmeņa. Un Latvijā, ja nemaldos, ir bijis tikai divas reizes, vienreiz tas bija 30. gados, un pēc tam 2014. Tā kā faktiski tagad viņi ir tikai trešo reizi, mums ir iespēja dzirdēt ļoti augsta līmeņa orķestri ar kolosālu skaņu un vēl to pārraidīt. Un mēs kā Latvijas televīzija esam lepni, ka mēs esam koproducenti. Šoreiz galvenais producents ir Vācijas televīzija ARD un līdzās viņai arī Japānas televīzija un arī Ķīnas televīzija un vēl virkne citu televīziju šo te koncertu pārraida tiešraidē un mēs strādāsim līdzās šiem te vācu profesionālajiem kolēģiem un esam ļoti, ļoti gandarīti par tādu unikālu iespēju. Un jā, man liekas, ka arī vēl ļoti svarīgi ir tas, ka šajā koncertā, kur spēlē Berlīnes filharmonijas, piedalās arī latvieši. Un Elīna Garanča būs viena no tām zvaigznēm, kas dziedās tur un atskaņos Bērijo tautas dziesmas, tā kā viņa arī ir iekļauta koncertā. Un mēs arī esam tagad uzzinājuši, ka šajā orķestrī sākas spēlēt mūsu vijolniece Vinete Sareika, kas piedalīsies orķestrantu rindās, tā kā tas būs īpašs notikums. Un līdzās Vācu televīzijas programmu vadītājai Petrai Gūtei stāsies arī mūsu kolēģis Edgars Trakīns. Nu, ko tiešām Ieva lieliskas ziņas, jā, Edgar, mēs tikko arī redzējām šajā klipiņā, ko mēs rādījām. Milzīgs izaicinājums, protams, Latvijas televīzijas ļaužu profesionalitātei. Mēs esam droši, ka mūsu kolēģi ar visu lieliski tiks galā, bet, protams, pāri visam tā ir mūzika un tas ir notikums. Pavisam, pavisam īsi varbūt iezīmējot koncerta saturu. Jā, koncertā ir izvēlēta, es gribētu teikt, tāda patriotiska un arī sirdī, varbūt tāda sirdsilta programma. Un koncerts tiks atklāts ar Pēteru Vaska, Tender Mūzika Dolorosa, kas tika savu laiku veltīts viņa mirušajai māsai un ir ļoti emocionāls darbs. Tad seko šīs Lučano Berio tautas dziesmas ar mūsu Elīnu Garanču, skanēs ukraiņu komponistu Silvestrova Elēģija, ko, protams, mums, kas arī ļoti tāds īpašs darbs, un tieši šajā laikā. Un noslēgts koncertu divas tādas simfoniskas poēmas Leoša Janāčika Taras Buļba un Sibelius ar Finlandiju, kas arī abas stāsta par tādu nacionālu patriotismu un par šo te dažādību mūsu Eiropas tautu dažādību. Tā kā koncerts ir ļoti neparasts. Es gribētu teikt, ka viņš Berlīnes simfoniskā orķestra tieši šī programma, bet es domāju, tas būs emocionāli. Un vēl koncerta starpbrīdī, kad zālē cilvēks izies ārā, varbūt tad televīzijas skatītājiem tiek piedāvāta filma par Latviju un par Latvijas talantiem, ko ir veidojis arī Vācijas režisora Grēta Lipersa speciāli ļoti ātrā tempā, tieši kas stāstīs visām šīm iesaistītajām raidorganizācijām, kas translē šo te tiks redzam mūsu Latvijas ainavas un arī mūsu cilvēki. Nu, ko Latvijas vārds tiks daudzināts, par to arī ir īpaši prieks. Ieva, liels paldies!